Pa lielam vainamies ir viena tur leidija, kas staigā laila nagli. Ja? Mēs abi divi nākam no tādas mazas lauku skoliņas Staļinē. Ja? Un tā, ka laila sāk tur strādāt, tad nu, tur pa lielam nebija citu variantu, kā mēs šķēpu. Nu, faktiski tā mēs nonācām. Mēs pirmais nonāca Murjāņos, Jānis gadu vēlāk. Un tu faktiski tos lielos rezultātus mēs sākām mest Murjāņos. Bet jā, Laila bija tā, kas mūs tā kā ievirzīja šķēpā. Mm. Laila, nu, kad viņa atnāca uz to Staļģeni, tad viņa mums sāka tā kā, jau tā kā profesionālā mums tā kā trenēt. Es jau tā neizpratu tā sporta. Mums bija visa fizkultūra, bet viņa mums pat ne lūdzas reiz, pat lika, nu, tā kā nākt vakarā pēc skolas, mēs nācām uz treniņiem. Trenējāmies. Tā mēs tur kaut kā uz to šķēpu. Es biju diezgan lokans. Tur viņi pamēģināja visādas sporta veidus. Tur bija arī diskmešanas un lozgrūšanas un tā. Tas šķēps palika tā kā primārais. Viņš, es domāju, ka labi, vislabāk arī padevās. Jā, viņš padevās man arī. Jā. Bumbiņu mēs metām, tiksim, varbūt bumbiņu tik tālu nelidojam šķērsli. Jo, principā, jau šis šķērps un iekliētika nebija, jo, es domāju, ne Jānim, ne man pirmie veidi, jo mēs arī esam diezgan pacīnījušies brīvajā cīņā. Jo es esmu trenējies brīvajā cīņā no 6 līdz 12 gadu vecumam, un Jānis arī tur ir pietu laiciņu pacīnījies. Tā kā Lails. Jā, un tad mums Laila tā kā paņēma pie sevis. Es domāju, ka cīņa deva tādu vispārējo fizisko spēku, diezgan lielu, tādu vispārēju attīstītu ķermeni. Šķēpam ir tāda mazliet cita specifika, jo šķēps prasa tādu ļoti ātru, ļoti elastīgu muskuli, jā, un viņš ir mazliet tā kā prestatā kaut kādiem cīņas elementiem, cīņas sporta veidā tādai specifikai. Tā kā, bet kaut kāda bāze jau tur tāpatās ir. Bāze tā jau tā pamatīga. Tā jau nav, kad tu neko nedod. Viss jau dod. Nu. Es domāju, nu kā šķēpa, mēs šķēpa starp šķēpa metējiem tādi tā kā vairāk ne leģenda vai kā viņi nosauk. Ja līdz tiem 80 metriem, ja tu esi nu, pietiekami apdāvināts un pietiekami disciplinēti trenējies, līdz 80 metriem tikt ir diezgan salīdzinoši vienkārši, jā, un pēc tam sākās cīņa jau aiz 80 metriem, tur pa katru centimetru jau, jā. Bet tas tāpatās nav vienkārši un nav jau daudz cilvēku, kas līdz 80 metriem arī vispār spēja tikt. Jā. Manā gadījumā trauma, pleca trauma. Tā man tur nāca līdz jau no 17 gada vecuma. Pirmo reizi sajūtu to traumu un tad pa bišķi, pa gadiem tā kā viņi sāpīgāk palika. Bija arī operācija. Tad tas viss arī tā kā bišķi tā izaugsmā piebremzējās. Un tad pēc operācijas vēl gadus divus uz metu, un tad atkal tā sāpes sāk atgriezties. Tad es neturpināju. Jā, manā gadījumā, nu, principā es jau biju sasniedzis diezgan lielu vecumu, kad jau tie jau bija 30, jau virs 30 gadiem. Un mēs ar Jāni jau īstenībā trāpījām tādā diezgan laikmetā Latvijā, kur bija baigā konkurence šķēpa mešanai. Ja? Tur bija Vadims Osiļevskis, Ainārs Kovals, Ēriks Raks, Voldemārs Lūsis. Ja? Mēs abi divi. Un principā, ja tu meti 80 metrus, tu faktiski tur bija tāds nevienam nevajadzīgs. Ja? Un varbūt, ka tā bija bišķiņ arī kaut kur motivācija, sāka pazust jaustiem. Pie 30 gadiem jau dzīvē vajadzēja mazliet bišķiņ savādāk pārkārtot, kaut kādas prioritātes citas izvirzījās. Un, nu tā, tas lēnām arī tā kā kaut kā dabiski tas beidzās. Pat ne, varbūt
es pat teiktu, šķēpa mešanas karjera izgāja diezgan pat tā veiksmīgi cauri bez tādām lielām traumām, jo Jānim jau tur bija daudz smagāk viss. Jā, un faktiski jau Jānis pārtrauca tiešām dēļ tādas smagas traumas. Un viņš tur vairākus gadus mocījās, jā, un tā. Man tas bija bišķi savādāk. Nav jau ārvizlings vienīgais, ko es esmu darījis pēc šķēpa. Man vēl bija kalniešu sporta spēles, kur es vēl tur piedalījos vairākus gadus. Cīnījos par godalgām. Tur kaut kā viss tika apklus. Un tad man ārvizlingā īstenībā arī Andis ievilka. Mēs jau tur mājās kādreiz satiekamies pie viņa mājās, vai kuru tur, tad mēs tur kaut ko tur pākstamies uz pie galda. Tad tā kā interesēja. Tad Andis, tur izstāstīs, kā viņš tur satikās. Tas ir cits stāsts. Jā, un viņš mani tur paņēma uz vienu treniņu. Tā es te piebraukāju tiem čaļiem. Pacīnos, palaužos, mājās kaut ko patrenējos. Tā, tīri priekš sevi. Nu, faktiski mums jau Jāni tā laušanās vēsture varbūt pats pirmsākums vispār varētu būt tāds, ka Murjāņos līdz vienā laikā ar mums Murjāņos mācījās Latvijas visu laiku labākais roku lauzējs Normans Tomsons. Un Jānis jau tur bija pacīkstējies ar viņu jau tajā laikā, jā, un jau tad jau sajūta, ko nozīmē tik spēcīga roka, jā, un par to armslingu jau mēs apmēram tā ar vienu aci jau tādī virzienā visu laiku bija skatījis, bet mēs to vienkārši nedrīkstējām baigi piekopt, tāpēc kā šķēps un armslings, tas ir divas pilnīgi dažādas lietas un pilnīgi pretējas lietas, jā, mēs pat nedrīkstējām to darīt un baigi praktizēt. Bet tā, kad jau viss ir jau šķēpa mešana jau ir vēsture, jā, manā gadījumā bija tā, ka vienu dienu es iegāju sporta hallē, Māter ielā, svaru zālē un ieraudzīju, ka tur trenējās mūsu nu jau jaunais titulētais Kristaps Glūmanis ar viņa tēvu un Vladislavs Krasovskis, kas arī ir ļoti titulēts jaunās paaudzes roku lauzējs. Un tā man bija uzreiz tāda, aha, skaidrs. Man uzreiz ir jāpiet, jā, un gribēju sāķēties ar viņiem un pamēģināt, nu, ko nozīmē tāda roka, jā, kā tādiem, tāda līmeņa atlētiem. Nu, un tad kaut kā palēnām, tanī pat vakarā es arī piezvanīju Jānim un saku, nu, te ir tāda lietiņa, jā, te ir tādi nopietni vīri, pie kuriem te var piebraukāt patrenēties. Nu, un tas tā lēnā garā arī viss arī attīstījās un aizgāja. Nē, tas nav. Mums jau tās muskuļu grupas, man liekas, vispār nav tā kā priekš ārmeslīgā. Jā, viņas ir ārmeslīgā, viņas ir ļoti specifiskas tie visi. Šķēpā tur visi jābūt plašams, elastīgam, tur no te jau ir pretēji, te jābūt stingram visam tādam, nezinu, tās saites, viņas visas tādas, tā kā striki. Nu, jā, jo principā mēs nekad... Mēs absolūti neesam kā šķēpnetēji treniņos strādājuši uz tādām specifiskām muskuļu grupām, kas strādā armreslingā. Un tad mums principā, labi, mēs esam varbūt tur fiziski spēcīgi, jā. Un teiksim, pieņemsim, es domāju, ka Jānis tur svaru stienī par armreslingu, ar tiem džekiem, kas trenējas armreslingā, ir krietni spēcīgāks, jā. Bet tieši uz tādiem specifiskajiem vingrinājumiem, nu, tur nav variantu mums. Jā. Tur atnāk jaunietis 80 kilogramīgs un mūs ar Andi abas divas nolaužas. Ar mums rotaļājās. Jā, trenējās. Tā ir interesanti. Principā tas sacensību gars, tas jau ir tas pats svarīgākais. Kaut kādā tādā atkal sacensību apritē nonākt un tādā veidā, tādā sporta veidā, kas uz kur mums ir tādi interesi abiem diviem kopēji. Un viņš jau ir tāds ļoti, kā lai saka, no cīņas sporta veidiem tāds pats, es nezinu, kā nosaukt, ne humānākais, bet tāds, nu, viņš ir tāds demokrātiskāks, jā, tas demokrātiskākais tā varētu nosaukt, jā. Ka tas ir tāds kontakts.
nav brutāls kontakts, bet ir tāds. Nu, tur var visā darbā. Jā, jā. Nogadīties. Jā, var agresīt. Plāni tagad ļoti labi nostartēja mūsu veterāni Eiropas čempionātā. Abi divi veterāni, arī Gundars, tas ir Kristaps tēvs, jā, tagad ir izcīnījis medaļu. Un, nu, piemēram, Jānis jau ir ļoti tuvu tam līmenim, kad es domāju, ka varētu vēl gadi, divi, trīs, un varētu jau būt jau kaut kur diezgan augšā topā jau. Svarīgi. Man varbūt man ir bišķiņ grūtāk, jā, jo nu, man varbūt vajadzētu bišķiņ ilgāku laiku. Nu, ir jā, ka var aizdraukt kaut kur zārzmēm jau pacīnīties ar apropētu rītī. Kāpēc neiesanāk? Jā.